Nosaukt latviešus par genocīdu īstenotājiem, kaut lingvistiski arī ir normāli. Lingvistiskais genocīds, šis likums ir lingvistiskais genocīds. Šis, jūsuprāt, ir lingvistiskais genocīds. Jā. Un starp citu, kad bija pajautāts, kad atjaunoja štāba, kas un kurš atjaunoja štāba darbības, es atbildēju un palūdzu, lai tas tiktu ierakstīts protokolā, ka tas ir Kārlis Šadurs. Jā, bet izskatās, ka jums pašai īstenībā drusku gribētos, lai jūs ar apcietinu, tā kā Vladimiru Lendermanu. Ne? Nu, tu būtu šaubas. Es esmu gatava. Ne, pat to nav šaubas.